Labdien! Labdien! Paldies par jūsu stāstu. Tēma – pašsaglabāšanās kods. Jūs daudz stāstījāt arī par lietām, ko jūs darat, kad jūs nesat uz skatuves, par lietām, kas ir saistītas ar labdarību. Kā jums liekas, vai šī joma ir kaut kas tāds, kur tas darbs kādreiz var būt pabeigts? Nekad. Nekad tas ir... Es tāds piedzimu, jo man patīk to darīt. Ja? Kādam ir jādara, kādam ir jāglāb, kādam ir jāpalīdz, kādam ir jādzied. Jādara tas, kas sanāk vislabāk. Es uzskatu, ka man tas sanāk, un vēl jau vairāk, ka man patīk, un manas māsas, mana ģimene mani atbalsta, mēs esam visi tajā iekšā. Un tad nu, tas ir tāds sirds darbs. Mm-hmm. Tāpat kā mūzika nevar mānīties dziedot. Dziedātāji piedzimst. Kā jums liekas, jums, protams, ir ļoti ilgstoša pieredze, jūs esat ļoti labi tu un tuvu redzat tās problēmas, bet ja mēs skatāmies uz priekšu, kas ir tie, teiksim, tādi izaicinājumi, lai mēs to, nu, to darbu, ko gan jūs, gan daudzi citi, gan arī cilvēki, gan uzņēmumi dara tajā labdarības jomā, lai varētu to pacelt, teiksim, tā nākamajā līmenī un panākt kādu labāku progresu būtisku? No katra atkarīgs, ir tik daudz dažādas organizācijas un nedrīkst slinkot un jāveic visi šie darbi. Un daudzām institūcijām ir jāpalīdz vienkārši, lai nav tā, kad mēs atģidamies pie jau kaut kāda rezultāta, kad mēs ejam atpakaļ nevis uz priekšu. Un to viegli ir runāt, bet ikdienā šo darbu darot jebkādu, vai tas ir saistīts ar bērniem vai ar kādu labdarības pasākumu, jo nelaime nenāk brēkdama. Te vienkārši par to vajag domāt. Es par to domāju katru dienu un daru to arī katru gandrīz dienu, jo es tā elpoju. Sakiet, kā jūs redzat uzņēmumu lomu, teiksim, šajā labdarības ziņā, vai jums liekas, ka uzņēmumu dara pietiekami daudz, lai palīdzētu mums kā sabiedrībā risināt tās problēmas? Uzņēmumi kā tādi, jebkādi? Jā, uzņēmumi, gan nu kā biznesi, kā organizācijas. Tas ir atkal atkarīgs no vadītāja, no tā, kāds ir uzstādījums, iekšējs uzstādījums organizācijai. Tas nav neviena pienākums, nē. Tā nevajag domāt, ka man pienākās ja, kaut kāda patērētāja. Nevienam nekas nepienākās. Ja. Jo skolotājs un dakteris nav vainīgs, ko es esmu vienmēr teicis. Vainīga ir ģimene. Mēs nākam no ģimenes. Mēs visi vairāk vai mazāk, mēs tik nenākam ne no kurienes. Ja? Tad audzināšana, un es daudz nepaspēju izstāstīt arī savā stāstījumā vēl divus stāstus, kas ar mani ir noticis ja, kā mūziķi, kā cilvēku. Ja? Ikdienā man ir jābūt, jā, es esmu ļoti jutīgs, bet man ir jābūt stabilam, lai es varētu darīt tālāk tos darbus, kur ir iesākti un kuri man ir paredzēti. Mm-hmm. Vai jūs atkal ilgstoši strādājot ar dažādām sociālu raksturu problēmām, vai jūs jūtat, ka teiksim, šo gadu gaitā mēs kā sabiedrība esam kļuvuši nobriedušāki, redzošāki un atsaucīgāki šo problēmu risināšanā? Nu, Latvijas vienmēr ir palīdzējis un sadodās rokās, tad kaut kas notiek. Nē, nav tā, kā es atbildu uz jūsu jautājumu, nē. Paldies. Lūdzu.